par partiju programmām un solījumiem. Šobrīd no tā, kas priekšvēlēšanu laikā izskanēja, palicis pāri viens liels čeks, iedzīvotāji gāja un balsoja par ļoti skaļiem un perspektīviem un saukļiem, bet šobrīd vairs partijas ne par ko, neviena no partijām neko tādu nerunā. Sakat lūdzu, vai tā nav diezgan bīstama situācija, vai tie iedzīvotāji nav jau vīlušies pirms jau valdības sastāvīšanu? Nu, redzēsim, pagaidām jau no viena nevar prasīt šo programmu izpildi, tāpēc, ka vēl pat nav nodot zvērs un neviens tā oficiāli nav deputāts no jaunu ievēlētajiem. Varbūt kāds atteiksies nodot zvērs, jeb sāks viņu nodot latgaliski un viņam aizliegs to darīt. Kā tas bija 11. Saimā. Nu, piemēram, es te lāsu, piemēram, jaunā konzervatīvā partija, tātad neobolševiki, viņi samazināšot strādājušo skaitu valsts un pašvaldību sektorā pa 30%. Nu, ierakstīt var, papīrs redzēt iztur, tā kā nenosarkst no meliem, palika kā bītā paliek balts, ja spētu vērtēt, tad viņš paliktu sarkans, tāpēc, ka tās ir muļķības. Jā, bet, nu, skatīsimies, 30% samazināt, tas ir spēcīgi. Nu, piemēram, dzelzs elektrifikācijas projekta pusmiljardu novirzīt zinātnē. Nu, ierakstīt jau no liela māka, bet... Nu, nav pusmiljards, ja runājam par Eiropas naudu, ir, ja nemaldos, 350 miljoni, bet tā ir vides nauda. Tā ir dota vides projektam, kas samazina fosīlās degvielas, tā dīzeļa degvielas sadedzināšanu dzelzceļa transportā un pārēju uz elektrisko transportu. Jūs šo naudu nevarat iztērēt zinātnē. Tā ir cita aktivitāte. Tā nav vides aktivitāte, zinātne nav vides aktivitāte. Nu, tik elementāri jāzina. Bet, nu, a kas to zina? Cik Latvijā to zina, ka to nevar izdarīt? Cik to zina? 10 cilvēku? 50 cilvēku? Daži simti ir. Nu, daži simti, ja viņi uzmanīgi lasa, piemēram. Vai klausās arī manu kādu interviju, tad varbūt... Nu, labi, lai būtu daži simti. Bet vēlētāji 1,5 miljoni. No tiem 1,5 miljoniem zina 0,000. Ka tie ir absolūti, totāli meli, bet, redzat, tas baltais papīrs nenosarkst. Ja, tā lapiņa gan ir sarkana, bet ne, ja, tālāk. 19. Gads, kad būs? Divi mēneši un 10 dienas. Tad pēc diviem mēnešiem un 10 dienām minimālā pensija, kā sola neobolšek, jeb jaunā konservatīvā partija, būs kāda? 200 eiro mēnesī. Jau 19. Gadā. 200 eiro. Tad visiem pensionāriem, kuriem ir zem 200 eiro, tātad prasat no Bordāna no 1. Janvāra 200 eiro. Sarunāts, ja? Nu, visiem tiem, kuriem ir... Minimāla alga 430 tagad, tad no nākošā gada minimāla alga 500, tad plus 70. Neapliekamais minimums arī 500. Neapliekamais un pensijām arī 500. Tad jau pēc diviem mēnešiem 10 dienām. Es ceru, ka visi jau skaita naudu. Ģimenes pabalsts par pirmo bērnu 50 eiro, par otro 100. Man ģimenē divi bērni, tātad no 1. Janvāra 150 eiro. Nu gan vēli divi, bet tie jau tā kā izauguši. Nu tā. Nu tā. OIK patērētēm gada laikā samazinās to OIK maksājumu pa 50%. Tad atveriet
savu rēķinu, nākošajā gadā 50% OIK būs mazāk. Tas pat ceturdaļu mazāks rēķins apmēram. Tā, nu tā, tā kā nu, ļoti skaisti. Ārsta algas nākošajā gadā 1700 eiro uz rokas. Ārsti dzird, ja? Bet es lasu, tas nav mans solījums, divas pasargas. Māsiņa algas 800 uz rokas. Nu, medikamenti, visvieglāk izpildāmais, medikamenti pa 30% lētāki. Man arī ir medikamenti, ko es lietoju. Nu, es piefiksēju tagad, cik viņi maksā. Es ceru, no 1. Janvāra pa 30% lētāki. Tas ir konkrēts iegūms visiem, kas patērē medikamentus. A, kā zināt, medikamentus mūsdienās retikuši nepatērē. Nu tā. Nu pārējie pieticīgāki. Vēlākā jau atcerēsies šito? Ja politiskie konkurenti atgādinās, tad atcerēsies. Ja neatgādinās, tad neatcerēsies. Faktiski jau tas bija jārunā priekšvēlēšanu laikā. Nu, diemžēl es kaut kā nedzirdēju arī no ZZS, ka kāds būtu kompetenti analizējis Zelta kalnus, upes pilna vīna. Es tik nezinu, Bordeaux vai Burgundijas.